Es zinu labāk vietu par šo. Es nezinu, ko tie pēc tam sacīs, kas te nebija. Es nezinu. Tu viņiem teiksi, kas te bija. Pareizi. Amen. Galvenais, ka tas, kas te notiek, tas patīk Dievam. Tāds prieks sirdī. Un tad, kad mēs nācām kopā un runājām un lūdzām par šo lūkšanu, kas šodien, kas šeit notiek, Dievs runāja vārdu. Un es vienkārši brīnos, ka visi tam pieskarās. Visi par to runā. Un tāpēc es gribu, lai tu zini, kur tas ir rakstīts. Filipiešiem 2. Nodaļa. Es, tā nav vieta, kas man šķirās. Bieži, viņi man bieži nešķirās, bet vienu dienu viņi man uzšķirās divreiz. Un tad es domāju, nu tad jāapskatās, kas tur ir tāds, kas tur tāds ir pateikts. Un ziniet, te ir tādas labas lietas, fantastisks, viss pamats, viss, kas šodien šeit notiek. Un pirmais pants, ja nu ir kāds iepriecinājums Jēzū Kristu, es paņemšu tomēr brillīti, man piestāvot. Ja nu ir kāds iepriecinājums Kristu, ja kāds mīlestības mierinājums, ja kāda gara sadraudzība, kāda sirsnība vai līdzietība, apstāsimies. Par ko tu šeit ir sacīts? Ja nu ir kāds iepriecinājums Kristu, vai tas ir mans iepriecinājums? Vai Pāvils šeit uzdod jautājumu filipiešiem, un viņš jautā konkrēti katram? Šis vakars ir tik kolosāli vienreizējis, bet katram mums arī ir savs uzdevums, ko Dievs gaida no mums, vai būtu mums. Un tāpēc šeit viņš uzdod jautājumu. Tas skan kā jautājums. Ja nu ir kāds iepriecinājums, un tad tu var paskatīties, vai tu esi kādu šodien iepriecinājis, bet nevis ar kaut ko citu, ar kādu humoru, ar anekdotu vai ko, bet Kristu. Tu esi kādu iepriecinājis, kas bija noskums. Vai tu esi mīlestības mierinājumu kādam devis, Kristu. Vai tu esi bijis sadraudzībā ar kādu, vai tu esi bijis iežēlojies līdzjūtībā, līdzietībā, un tas ir, es varu sacīt, mēs esam šodien bijuši gan sadraudzībā, gan kādu mierinājuši, gan stiprinājuši, tāpēc, ka šeit ir tā kunga gars, un tur, kur tā kunga gars, tur ir šīs lietas. Tad, kad tev viņš pieskarās, tu jau citādāk nemaz nevar, tu uzreiz jūties ar Dievu, ar visu, un tu uzreiz skatās, tam nav. Un tu viņam palīdzi. Šodien tas ir bagātīgi. Un tāpēc, ja nu tas šodien ir, tad, otrais pāns, tad piepildiet manu prieku. Pāvils saka, turādamies vienā prātā, lolodami vienu mīlestību, dvēselēs vienoti ar vienu mērķi. Un es domāju, ka Pāvils nerunā par kaut kādu savu prieku. Man būs prieks, ka jūs tā darīsiet. Es domāju, ka Pāvils vispār viņš teica, dzīvot man ir Kristus. Ne? Dzīvot man ir Kristus, to otro puses neteikšu. Bet tāpēc, ka viņš saka, tas būs man par prieku. Un es teikšu, nevis tikai Pāvēlam, tas ir Dievam par prieku. Ja mēs turamies vienā prātā, vienotībā, es nezinu, kā man patīk šī diena. Un vispār, kā man patīkās šī tāda sadraudzība ar, neskatoties uz konfesijām. Ziniet, tās robežas krīt un krīt un krīt. Bet tas ir mūsu uzdevums, lai viņš kristu. Pareizi tu teici, kad ne jau Dievs ārdīs šīs robežas. Mēs to darīsim, ja mēs izprotam vārdu. Un tad, kad mēs šo redzam, ka tas būs prieks, ne tikai Pāvēlam, bet Dievam, tad tas ir turieties vienā prātā, turieties šajā sadraudzībā, turieties vienā dvēselē vienoti un ar vienu mērķi. Mums ir mērķis, kāpēc mēs tiekamies kopā Aivaru pareizi. Mums ir mērķis šitām lūkšanām. Tāpēc, kad bez mērķa, ja bezmērķīgi, tad tam nav jēgas liels. Nu, sanāk kopā, patusējās un viss. Bet mums ir mērķis. Mūsu zeme, Latvija. Mums ir mērķis. Sargu uz mūriem. Mums ir šis mērķis. Bet ko mēs viens varētu, kā Valdis teica, ķieģels, ne? Augstais ierocis. Pa vienam mēs neko nevaram. Tie vienpaķi, tie neko nevar. Bet tad, kad mēs sanākam kopā, tad mēs iepriecinām Dievu. Un ja vēl mūsu starpā ir kāds iepriecinājums, mīlestības mierinājums viens otram, dvēselēs vienot, vai tur sadraudzība, garīga sadraudzība, un tad tas iepriecina Dievu. Un tas jau ir tas Dieva mērķis, ko viņš grib panākt. Skatāmies tālāk. Tu līdbeigšies. Teikts, nestrīdādamies, ne tukšā lielībā.
Bet pazemībā cits citu uzskatīdam augstāk par sevi. Paskaties, tikko tas izskanēja, Džeralds to pieminēja, tieši šo rakstuvietu. Un man patīk, ka krieviski teikts, pazemībā tur ir teikts smirena mudrī. Tas ir pazemīgā gudrībā. Liekās, nu ko es tur, es taču kaut ko zinu, es kaut ko esmu sasniedz, es esmu tāds, kaut ko, ko tāds tur cilvēks, es viņam pamācīšu, zinu, tu tur tā, tu tur šitā. Mēs bijām piekdien, sestdien, svētdien Rīgā. Un svētdien mēs bijām visi kopā tur pārpa 300 mācītājiem, ja, tur, tā, tur bija bankets un viss. Un Ines man ieteica, viņa saka, nu, taču pieeja tam Makarenko klāt, nu, tev, nu, lai viņš aizlūdz pa tavu roku, viņam taču dziedināšanas dāvans. Nu, es piegāju klāt, un es, ziniet, kurš zina, Dmitrī Makarenko? Mēs zinām, daudz zinām. Nu, viņš ir bijis šeit, un būs atkal. Un mēs zinām, ka viņš, viņam ir kalpošana, viņš jau brauc Pakistānā, Ķīnā, Indijā, Arābu valstīs kaut kādās, un atgriežās simti, un tiek dziedināti simtiem cilvēku, un viss, un viņš pats saka, es nesaprotu, kā tas notiek, bet tas notiek. Jautājums, kāpēc? Un es piegāju klāt pie to Makarenko, vai ne, un kas es tāds esmu? Kas man ir? Man nekā nav. Bet viņš ar manīm tā runāja. Viņš teica, es teicu, nu, tu taču zini, kas man notika ar roku. Kurš zini, kas man notika ar roku pagājušajā gadā? Manī gribēja amputēt. Šo roku gribēja noņemt. Pilnībā. Viņi gribēja amputēt. Es pateicu, ja tu gribi amputēt, tad neskaries man klāt. Ļauj man aiziet. Ar visu. Ne? Bet, ja tu man atstāsi roku, es tev apsolu koncertu. Un viņi izgāja uz risku. Viņi pat man atzinās. Neviens nedomāja, ka tā roka pieaugs. Visi slimnīcā domāja, ka viņi būs, nu, pēc tam noņems. Nu, bija puika, sagribējās, lai viņam atstāja roku. Nu, atstās, nu, pēc tam noņems. Viņš pats redzēs, ka vajag. Un visiem pa brīnu viņi pieaug. Un pieaug tā, ka es šodien spēlēju. Halleluja! Dievam slava! Bet es tagad, es saku, nu, varbūt tu man aizlūdz par to. A, viņš man pilnīgi citu runā. Viņš, man sieviņa bija klāt. Un viņš man saka, zini, ko Dievs saka? Ja sātans gribēja noņemt tev roku, Dievs viņu dziedināja, tev ir īpaša roka. Liec viņu ir uz slimajiem un viss būs dziedināti. Un viņš par to aizlūdz. Bet viņš man lika sajusties kā augstākam. Man Makarenko, Dmitrijs, šis kalpotājs, viņš ar manim runāja tā, viņš jau, wow, tev ir īpaša roka. Un ziniet, un šis ir tas, kas te ir rakstīts. Nelielietis. Neraudzīdamies, nestrīdējums ne tukšā lielībā, bet pazemībā, cits citu uzskatīdam augstāk par sevi. Neraudzīdamies katrs uz savām, bet arī uz citu vajadzībām. Pareizāk pareiz tulkomā sanāk, ka nevis pēc savu labumu meklēdam, bet meklēdam citu labumu. Ja es nāku tikai kopā ar visiem, nu es atnākšu, paskatīšos, nu kas te, o, nē, šodien nekas nebija, man es kādu labumu neiegū, bet tu esi šeit, lai dot labumu citiem. Mēs katrs esam šeit, lai sniegtu labumu citiem. Tā jau ir kalpošana. Un nākamais pants ir turiet tādu pat prātu, kāds ir Kristu, Jēzu, kurš neturēja par laupījumu līdzināties Dievam. Viņš, vai tad viņš nebija Dievs? Vai tad viņš nevarēja atnākt uz zemu un nepateikt cilvēciņu? Jūs saprotat, kas ir jādara tā un jādara šitā. Viss. Tad Dievs jūs pieņems. Oh, nē, viņš pazemojās cilvēku kārtā, viņš pazemojās līdz cilvēku. Kļūpa cilvēku, vai ne, un cilvēku kārtā viņš arī pazemojās Dievu priekšā un paklausībā līdz nāvei. Un paskatieties nākamais pants, kad te ir rakstīts, tāpēc, kurš zin, ko nozīmē vārds, tāpēc. Tāpēc, ka Jēzus tā rīkojās. Šo pantu izlasīsim. Devītais pants tas ir, tāpēc arī Dievs viņu ļoti paaugstinājis un dāvinājis viņam vārdu pāri visiem vārdiem, lai Jēzus vārdā locītos visi ceļi debesīs un zemes virsū un pazemē. Tāpēc, ka viņš tā pazemojās. Vai šeit nav atslēga, vai šeit nav vārds priekš mums pamācībai. Ja mēs pazemojamies, tur, kur tas ir nepieciešams, mums, lai citus celtu, lai darītu, ne, tad mūsu vārdam būs spēks. Atklāsmes grāmatā 3.12 ir rakstīts, kad tiem, kas uzvar, es dodu, es rakstu Dievu vārdu,
jauno Jeruzalemes vārdu un savu jauno vārdu. Es rakstu, bet es paskatījos atpakaļ, par kādu uzvariet runu, kas būs turējuši pacietības mācību. Pacietības mācību. Un kur tad tā pacietība ir vajadzīga? Vot tad, kad tev nepatīk, ar kā, ko tev viņš, kas pirmīt runāja, kas te bija, apnicis jau valdus, teica, apnicis jau tas, cik. Bet tad, kad tu turi pacietības mācību, tad tavam vārdam būs spēks. Nevis kā tiem skevis septiņiem dēliem, ja, kas teica, mēs tajā vārdā tiek pavēlam kaut ko, lepnība, augstprātība, slikts rezultāts, vai ne? Bet tad, kad mēs pazemojamies, tad mūsu vārdam būs spēks kā Dmitrijam Makarenko, kaut vai. Ka viņš pienāk pie maniem, viņš ar mani runā kā ar augstāk, bez maz vai. Tev ir īpaša roka. Tu saproti, man Dievs saka, tev ir īpaša roka. Dzirdiet? Ne jau mana roka, kas ir, bet Dievs. Ja Dievs to darīs, Dievs to darīs. Ne jau es, ko es? Tāpat esmu Karenko, viņš man teica, viņš saka, tu var iedomāties. Viņš man saka, cilvēks akls no dzimšanas. Un viņš atnāk pie manis, viņš aizlūdzu, uzliek rokas, aizlūdzu. Viņš iet prom un viņš, acis atvarās. Kā tas notika, es nezinu. Kā notiek dziedināšana, mēs nezinām, bet viņi dar Dievs, to dar Dievs. Un, bet, lai mums ir tāds prāts kā Kristum, ka mēs pazemojamies kā kalpi, ka mēs esam gatavi kalpot. Dievs tāds meklē, un Dievs grib to darīt, un tā jau ir tā atmoda. Atmoda sākās ar to, kad mēs pazemojamies. Amen. Kas pazemosies, tas paaugstināts. Kā bija tā dziesma? Jo zemāk liecies, jo augstāk pacels. Amen. Tāpēc, un beidzamais pants ir, un tas ir 15. Lai jūs būtu nevainojami un šķīsti, nepeļami Dieva bērni sabojāts un samaitāts paudzes vidū, un tanī mirdzētu kā spīdekļi pasaulē. Tā ir Tēva griba, tā ir Dieva griba, un tāpēc šī lūkšana šonakt, un es zinu, ka šis ir solis uz priekšu. Mēs šeit esam no daudzām draudzēm, un pirmais darbs jau nebūs uzreiz atmoda. Bet pirmais darbs ir, ka mēs kā ķieģelīši saslīpējamies kopā, lai mēs veidot labu mūru, vai ne? Labu sienu, lai mēs būtu vienoti, lai nebūtu tur plaisas starpā un šķelšanās un viss, bet lai mēs būtu ar mieru saitēm vienoti, ar mīlestību savā starpā un viss. Bet brīnums ir tas, ka Dievs to dara. Vienalga to dara Dievs mūsu vidū. Amen. Un tāpēc piecelsimies un lūksim, lai mēs no šīs lūkšanas aizietu ar šī miera domām. Es tev iedos. Jā. Esot atnākus tikko īziņu par Irāku, jā, lūdzu. Jā? A kas tur notiek, es nezinu? Brāļiem un māsām vajāšanu. Par brāļiem māsām? To tu noslēgumā. Aleluja. Tēvs, mēs pateicamies Tev. Mēs slavējam Tavu vārdu, Tēvs, cik brīnišķīgi ir būt Tavā namā un baudīt Tavu klātbūtni. Baudīt, cik Tu esi labs, cik Tu esi brīnišķīgs. Kāda ir Tava klātbūtne, kāda ir Tava gara klātbūtne, Kungs, kas mūs dar stiprus. Tēvs, mēs varam droši sacīt, kas ir dzīves no Dieva, tas uzvar pasauli. Kas ir dzīves no Dieva, tas ir jauns radījums, Kungs, tas uzvar pasauli. Kungs, mēs slavējam Tev, nav labāks vietas, kā būt Tavā namā. Kungs, pasauli samaitā, Tavs vārds saka, ja mēs mīlam pasauli, tad mums nav Tavs mīlestības, bet mēs mīlam Tavu klātbūtni, un mēs slavējam Tev, Kungs, par to. Un es pateicos Tēvs par katru vārdu šodien, par katru liecību, par katru mācītāju, par katru kalpotāju, par visiem, Kungs, kas ir šeit, kam Tu esi devis dāvans. Lai mēs kopā varētu godināt, Kungs, lai mēs varētu kalpot viens otram. Un mēs varam saņemt no Tevis, Kungs. Mēs lūdzam, lai mūsu sirdīs nostiprinās šī pazemības mācība. Lai mēs kā Kristus varam pazemoties, Kungs, kā kalp Tavā priekšā. Mums tas ir vajadzīgs. Mums tas ir vajadzīgs. Mēs katrs esam nākuši no dažādām lietām, no pasaules. Un pasaulē šī mācība ir sveša. Kungs, tā ir tikai draudzē, un mēs tāpēc lūdzam, kā Tavi bērni, māci mūs.
māc mūs, piepildi mūs ar mīlestību, kungs. Redzēt otru, raudzīties uz viņu un raudzīties kā uz augstāku. Lai tava svētība varētu izlieties un celt. Lai viss, ko mēs darām, ceļ draudzi. Lai viss, ko mēs kalpojam, kungs, ceļ draudzi. Jēzus vārdā, lai tavi bērni ir mīlestībā stipri, lai viņi piepildītu, kungs, un šī stiprā pamata var pastāvēt un iegūt visu tavu Dievu pilnību, ko tu, kungs, esi sagatavojis mums. Mēs zinām, ka nāk labi laiki, kungs, nāk labi laiki no tevis. Nāk tiešām tavu pilnību, kad mēs redzēsim soli pa solim, kungs, mēs iedam no ticības uz ticību, no spēku uz spēku, no godības uz godību. Redzēsim tavu garu izliešanos, redzēsim tavus brīnumus, redzēsim tavus darbus, kungs, mēs to lūdzam. Lai mēs varam būt iet pa šo šauro ceļu. Es slavēju tev, kungs, ka tu esi mūs atradis, ne mēs tevi, un tu esi mūs darījis par izredzētiem, par svētītiem, lai darītu savus varenos darbus mūsu vidū, Jēzus vārdā. Aleluja, lai tavs vārds ir godāts un slavēts mūžīgi mūžos. Amen, amen, aleluja. Aleluja. Aleluja, es pāris vārdus pateikšu, man vienkārši tagad tāds, es nebiju domājis neko teikt beigās, bet tu par to Makārin, ko teici, es gribu teikt, no, ka es viņu arī labi pazīstu. Es vienkārši teiktu to, ka viņš ir katru gadu, kas viņu satiek, man tāds, ka viņš paliek pazemībā ar vien zemāks, un viņa kalpošana vienkārši aug. Un viņš ar vien vienkāršāks paliek. Viņš pirmās reizes kalpoja lielākā publika, viņam bija zin, kur, zinat, kur, Ventspilī, kad savācās 600 cilvēku jūras vārtos, nenokā, un tu dabūt dziedināšanu. Te daudz, ja? Bet tas viņš tikai sāka, ja? Un, bet ko viņš saka? Viņš saka, man ir grūti, nav tik vienkārši, es aicinu jūs Ventspilī, viņš saka, nav tik vienkārši, viņš saka, jūs pilsēta ir īpaši pilsēta, man noteikti tur jāatgriežas vēl ir, un viņš saka, bet viņš saka, zini, kā man ir, man nav viegli, viņš saka, Dievs man aicina uz tālām zemēm, un viņš saka, un mācītājs man izsūta, bet sieva saka, un bērni, lai es palieku mājās, viņš saka, un man sirds dalīta, es saprotu, ka man jāiet, Dievam pakaļ, bet man tā gribas pie man mazā dēliņa būt mājās, jo viņš tāds pats cilvēks, viņam ir jāizvēlas, viņam jāiet šis ceļš, saprotiet, viņš izvēlas iet, un tad Dievs sāk darboties kaut ko. Viņš liekas to pārmēram darīt, ja kaut ko, bet mums ir šis te moments, mēs gribam, lai kaut kādas lietas mūsu zemē notiek, tad tie cilvēki, kas dzīvo 200 gadus atpakaļ, viņi bija gatavi kaut ko darīt un iet un pilnīgi paļauties uz Dievu acīm redzot, jo tikai tāpēc viss tur notika tā. Ja? Un mēs esam cilvēki, kur Dievs atkal un atkal aicina, viņš atkal meklē cilvēku. Pareizi, ka mums nav tik daudz jāmeklē viņu, cik jāļaujas viņam atrast mūsu un ļauties viņam vest mūsu. Ja? Tas ir viens un otrs, es tā pilnīgi sadzirdēju kaut ko, te visi tā runāja. Man beigās es tā kā bildi ieraugīju, es tā kā Nehēmijas grāmatu sāku dzirdēt galvā, un tur par to mūri vai ne par to, kad atjaunošana vai ne. Un tur, sapratāt, viņi nāca katrs no savām mājām. Viņi tad, kur es te ieraudzīju? Draudzes ir mūsu mājas, kāpēc? Mums tur jāiemācās kalpot. Tās ir mūsu mājas, katra draudzē savu kalpošanu. Mēs esam katram savam domāt. Mums nevajag viens otrs salīdzināt, būt augstākiem, zemākiem. Mēs vienkārši esam tas, kas esam, mums jābūt īstā vietā. Nevajag arī ceļot no draudzes uz draudzes visu mūžu. Sabot, tev kaut kur, ir, nu, kaut kur tev jāiemācās darīt to, kas tev jāiemācās darīt. Tu nevar visu laiku darvietas mainīt. Tev kaut kas jās... Dievs grib... Nevar saprast, ko tu īsti gribi. Ko tu īsti darīt? Esi gatavs darīt. Un tad, jā, šis te mūris, mēs uz sargiem, uz muriem, mēs tur, nu viņi arī tur strādāja, un bija zobens, un bija instrumenti, un bija jādara kaut kas, un mēs tāpēc esam kopā, un es domāju, mēs varam trenēties, mācīties, darīt, un strādāt, un pieaugt, un visi savās draudzēs, bet mēs varam būt uz mūriem kopā. Amen! Un es ar to arī gribu pabeigt šo te, es varu teikt, nakts konferences, pat mums te iznāca laikam, ja? Esam uz mūriem kopā un aicini citus uz mūriem, bet esi savā daudzē uzticams un meklē un gribi būt tas cilvēks, uz ko tas kungars ir izlējies pēdējos laikos. Un tevi jāgrib redzēt sapņus pravietiskus, tevi jāgrib dzirdēt no tā kunga to, ko es nedzird. Tevi jāgrib uzlikt rokas cilvēkiem, lai iziet Dievs ar tavām rokām un bīties kaut ko tā darīt, jo tā viņš vairs nevar iziet. Nevis tāpēc, ka viņš negrib, bet tāpēc, ka viņš nevar iziet. Tad, nu, ar mums, ja mēs viņu nelaižam sev cauri, vai mēs pa nedomājam. Mēs domājam par jaunu lecku, par jaunu mašīnu, par jaunu somu, par jaunu kleitu, un kāpēc tur kaimiņam ir cits kaut kas, un kāpēc tā tur
tā tur kristieši domā, ka viņi ir augstāk par manim un viņi man te pamāca un tālīdzīgi, tālīdzīgi, tālīdzīgi. Lai tas apstājas, lai mums paliek bailes no tā, ka mūsu kalpošanā mēs varam neiet. Un sanat sāks izlieties visi. Vienkārši jāsāk gribēt mums ir. Saprast, kas mums ir par to, ar to darbiņu. Slavu Dievam par šo dienu. Slavu Dievam par šo rītu. Jūs esat vislabākie tam kungam. Zinat, tā būs patiesība. Šeit Ventspilī, šajā vietā vislabākie. Mēs varat kaut ko pabeigt tomēr dziedošu, vai ne? Nē, dziedošu, nē. Vienu lūkšanu par mūriem. Mieres, lai tavos mūros Jeruzalem. Un pārējās vietas, es domāju, ka mēs esam tik daudz kopā. Un kā, Abrahama svētība, es ticu, ka viņi darbojās. Ka, kas svētīs tev, būs svētīts. Un mēs varam šī atslēga mums ir, mēs ar viņu varam atslēgt šodien. Amen. Kungs, mēs tev pateicamies, ka tu esi devis mums šo noslēpumu, tu esi atklājis, kas nav izprotams. Bet mēs šodien sakām, tā kā tu esi sacījis, mēs lūdzam par mieru Jeruzalme, kungs. Mēs lūdzam, lai mieres ir šajos mūros, kungs, šai pilsētā, kas ir tavās sirdī, kungs. Par katru cilvēku, kungs, lai pilnā skaitā ieiet šie jūdi, ieiet šie cilvēki, kas deg par tajiem, kungs, lai viņi saņem šo atziņu. Kērimā šīdērābā soko tērimā sijā. Kungs, lai šie cilvēki, lai viņi var ieiet pilns skaits, kungs. Ieiet pilns skaits, kungs, jo mēs esam tikai pietopotēties zari, bet šī tauta, no kuras tu esi, kurā tu esi piedzimis, kurā dēļ kuras vispār viss šī glābšanas operācija, kungs, nāc. Kungs, slāvu tev, mēs lūzam, mēs svētiem Izraēlu, mēs svētiem šo valsti, kas ir būtībā tikpat liela kā Latvija, kungs, tikpat it kā maziņa, kungs, bet tā ir tavā sirdī. Kīrimā šo, ko tērēmā sija, mēs svētiem, kungs, mūsu draugs, šo mācītāju Orenu, visu viņu televīzijas kalpošanu, visu viņu šo komandu, kas kalpo, kas strādā, kas pielūdz tev un nes šo vēstu, kungs, lai atverās viņiem durvis, lai atverās labvēlību, lai atverās kaut kāds lietas, kuras tu esi sagatavojis viņiem, Jēzus Kristus vārdā. Tevs, mēs lūdzam arī par mūsu ukraiņu brāļiem, par šo pašu Dmitri Makarenko, kungs. Paldies tev, ka tu viņu pasargā visos šajos ceļos, kur tu sūti viņu, tu sūti ar eņģeļiem kopā, visās šajās kardarbības zonās. Kungs, visās šajās vietās, kungs, un paldies tev, kad viņš ir tāds instruments tavās rokās, ar kur cilvēki ienāk tavā valstībā, ar kuru cilvēku dzīves tiek mainīts, varbūt pat pēdējos kaut kādos brīžos, tevs. Slāv tev, mēs svētiem šīs kalpošanas, kungs, lai neviena sāta nodoma nepiepildās attiecībā uz tām, lai neviena nekāda, tikai tavs prāts, lai notiek, Jēzus Kristus vārdā, tavu gribu, kas ir uz svētību un nevis uz lāstiem. Kīnimā šīdārāmā saka tā, ja mēs svētiem šos mūsu ticības brāļus kristieši arī šeit Irākā un Āfrikā citās valstīs, kur ir šīs dzenāšanas. Paldies tev par mieru mūsu zemē. Un mēs šeit varam pacelt šīs lūkšanas, lai paceļās pie tevīm. Lai pārdabīgā veidā, kungs, lai ienaidnieks top apkaunots. Kērimā šīdērābā soko tējā. Kērimā šīdērābā šakā tējā. Tu esi, kungs, kas dod gudrību, kā uzvarēt šos visus ienaidnieks, kā izārīt viņus darbs. Un mēs šodien šos vārdus, mēs saistam šo ienaidnieku spēku, jo tu esi sacījis, ko mēs saistīsim šeit uz zemes. Tas būs saistīts. Kungs, mēs atraisam drosmi, ticību, spēku un autoritāti tavas tautas vidū, kungs, tava draudzes autoritāti, kīnīmā šoko tērēmā sijā, lai aiziet visas bailes, lai atnāk ticība, lai atnāk gudrība, atziņa, kungs, kīnīmā šīdērābā sākā tā, ja mēs nezinām, bet tev, prāt, Dievs, ir visa gudrība, tev ir visa, pie tevis ir visa gudrība, mēs lūdzam, lai tā nonāk ar tavu svēto garu, par tiem cilvēkiem, kas ir tajās situācijās. Halleluja, halleluja, slāv tev, kungs. Slāv tev, kungs. Halleluja. Un visi Dieva tauta saka, amen. Uzreiz par Orenu, es tikko atcerējos. Lučija nevarēja atbraukt, bet 19. decembrī, 19:00, šeit šajā zālē kalpos mācītājs Orens. No Jeruzalemes. Tā kā, ja tu gribi, tad 12. decembris un atkal 19. 19, 12, 19. Atceries, 19. decembrī, 19. Jā, šeit kalpos mācīties Orens no Jeruzalemes, ja tu gribi, nu, satikties ar šo cilvēku, jā. Lai Dievs svētī mūs visus un varētu vienu uz atvedām, vienu dziesmu tomēr.
vavieki. Что ты есть. Labs esi, kungs, tava žēlastība paliek mūžam. Labs esi, kungs, tava žēlastība paliek mūžam. Labs esi, kungs, tava žēlastība paliek. Svētīgi visiem šo dienu. Dievs saviem mīļajiem dod arī miegā, bet Dievs saviem mīļajiem dod arī nomodā. Amen.